Re, viss ēters ir te! Labrīt, 6:54 minūtes. Tātad dažviet Latvijā aizvadīta tropiska nakts. No Latvijas vides geoloģijas un meteoroloģijas centra novērojuma stacijām temperatūra zem 20 grādu nenoslīdēja. Rīgā, divās vietās, kur veic novērojums pilsētas centrā un pilsētas ziemeļos Daugavgrīvā temperatūra saglabājās ap 21 grādu un arī Mērsragā. Temperatūra nenoslīdēja zem 20 grādu atzīmes. Un šobrīd jau uzaustot saulai, Kurzemē un valsts centrālajā daļā 19-21 grāds, valsts austrumos 17-18 grādi. Austrumos ir vairāk mākoņu, bet nokrišņu šobrīd nav un pūš lēns austrumu vējš. Diena tveicīga, joprojām spēkā oranžais brīdinājums par lielu karstumu. Un augstākā temperatūra līdzīgi kā vakar būs Kurzemes dienvidrietumos. Vakar Pāvilos tā bija 30,8 grādi. Bet šodien Pāvilostas Liepājas Rucavas Priekulas pusē līdz 32 grādiem augsta temperatūra. Citviet Kurzemē un valsts vidienē 30-31 grāds vietām austrumos vēsāks ap 27-29 grādiem saglabāsies lēns austrumu vējš. Diena kopumā saulaina, bet īpaši pēcpusdienā ar lielāku iespējamību Kurzemē var izveidoties kāds lokāls negaiss mākonis, bet tas, protams, aptvers ļoti nelielu apvidu. Arī Rīgā saulains karsts laiks, šobrīd 21 grāds, pēcpusdienā līdz 30, brīžiem 31 grādam augsta temperatūra saglabāsies lēns austrumu, dienvidu austrumu vējš, un kā redzams, arī vakars būs ļoti silts ap pulksteni 9 vakarā temperatūra joprojām 27 grādi, un domājams, ka arī nākamā nakts Latvijā būs tropiska, līdzīgi kā vēl daži šonadēļ. Tātad šonakt, nākamajā naktī, gaisa temperatūra no 15 līdz 21 grādam vietām var veidot doties pa kādam lokālam negaismākonim, dienā 27-32 grādi. Mazlietiņi vēsāks ap 25-26 gradiem būs Rīgas līča piekrastē Kurzemē. Engurs, Mērsraga, Rojas, Kolkas pusē, jo valdošais saglabāsies austrumu vējš, kas no Rīgas līča tur nesīs mazliet vēsāku laiku. Un arī rīt vietām negaiss iespējams un līdzīgi laikapstākļi saglabāsies arī trešdien, kad kopumā laiks būs saulains un sauss, bet vietām ar negaisu nakts tveicīga 17-21 grāds, dienā no 25 līdz 31 grādam un Latvijā, Kurzemē un Zemgalē ir spēkā brīdinājums par paaugstinātu ugunsbīstamību mežos, taču tā kā sausums turpināsies un svēlme turpināsies vismaz visu darba nedēļu, domājams, ka šis brīdinājums drīz tiks pacelts arī Latvijas austrumu daļā Vidzemē un Latgalē. Un ar lielu sausumu cīnās daudzas rietuma Eiropas valstis, pie mums gan netika ekstrēmi, bet šeit satelīta attēlā redzams, kā Lielbritānija izskatījās pagājušajā gadā un kā izskatās šobrīd. Liels sausums tur ilgst jau vairāk nekā 30 dienas un Lielbritānijas meteo dienests vērtē, ka šis ir lielākais sausums pēdējo 50 gadu laikā. Latvijas atlīta attēlos izskatās itin līdzīgi, bet par to vairāk stāstīšu aptuveni pulksteni pusastoņos, kad ar kolēģiem runāsim plašāk. Un šeit Redingas universitāte parādīja ļoti vienkāršā eksperimentā, kādēļ īslaicīgas vasaras lietusgāzes nav pārāk labas sausumam. Mitrā augsnē, kad nevalda sausums, ūdens uzsūcas ļoti ātri, redzam, šī glāzīte jau tukša. Ja augsne ir, nu, teiksim tā, normāla, ūdens uzsūcas mazliet lēnāk, bet uzsūcas savukārt pēc tik ilgstoša un sausuma, kad zeme ir ļoti izkaltusi un to vēl klāja izdegusi zāles kārtiņu, ūdens tikpat kā zemē neuzsūcas un stiprās lietusgāzēs, kādas parasti nāk pēc karstuma, kopā ar pērkonu negaisu, lietus ūdeņi strauji notek zemākajās vietās, ietek upēs, tālāk ezeros, jūrā un augsne tā arī nesamitrinās. Un līdzīgi šonadēļ notiks arī Latvijā kopumā valda sausums, bet tās dažas vietas, kas saņems pērkonu negaisu un lietusgāzes, protams, ka tas nebūs liels vēl